Satiksmes ministrijas budžets šim gadam paredzēts 740 miljonu eiro, no kā nedaudz vairāk par 40% ir Eiropas Savienības fondu finansējums. Autoceļiem paredzēts izlietot vairāk nekā 340 miljonus, akcentējot tieši reģionālo un vietējās nozīmes ceļu būvniecību. Cik apjomīgi autoceļu būvdarbi ir paredzēti šogad? Arī par to, kas tālāk notiks ar kartelī iesaistīto pārvadātāju aizstāšanu reģionālajā autobusu tīklā, jau to daļu plašāk saruna ar Satiksmes ministri Jāni Vitenbergu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nozars budžets pašlaik tātad Saimā, iespējams, kas koriģēsies, varbūt nekoriģēsies, bet izstāstiet tad pašreizējais naudas sadalījums un lielākie akcenti, uz ko ir no visām tām satiksmes apakšnozarēm, kas ir jūsu ministrijas pāraudzībā. Jā, jau minējāt, kopumā 740 miljonus satiksmes ministrijas šī gada budžets, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, tie bija 650 miljoni. Tad pieaugums un tad gandrīz puse, 340 miljoni, tiks novirzīts ceļu stāvokļu uzlabošanai, ievērojams finansējums arī Rail Baltic projektam, tas ir valsts līdzfinansējums šīm Eiropas naudām, tur arī vairāk kā 100 miljoni, tad arī mūsdienīgs sabiedriskais transports, tai skaitā arī līdzfinansējums jaunajiem elektrovilcieniem, un, protams, tad arī gan mikromobilitāte, gan jauni veloceliņi, kas būs jaunums no Latvijas valsts ceļu finansējuma, kur arī ir plānoti pirmie projekti šajā gadā jau realizēt. Ja mazliet tad detalizēti par katru šo pozīciju, ceļu remontu darbi, lūdzu iezīmēt, kāda būs aina, kur remontēs, cik daudz remontēs un kurā vietā varēs braukt pa labāku ceļu nekā pašlaik? Nu, ir jāskatās, varbūt sāksim no tās prioritātes, par kur runāja iepriekšējā reizē vietējie ceļi, kad agrāk tas uzsvars ir bijis varbūt pēdējo gadu laikā likts vairāk uz valsts mērogu un reģionāliem ceļiem, tad es teiktu, kad ir papildus naudas budžeta sarunās panākts vietējiem ceļiem. Es domāju, ka te varētu būt ap 100 km laboti šogad vietējie ceļi un cilvēki gaida un laukos vēlas sagaidīt melno ceļa segumu, ja tā var teikt, ja, lai nokļūtu no pagasts centra līdz novada centram, ja tad te arī plānojas, nu tur var minēt piemērus, ja no Lestens uz Džūksti, no Ukriem uz Bēni, arī Madlienā, ja tā ka šie ceļi būs tas viss ir kontekstā ar šo jūsu priekšteču minēto ceļu situācijas auditu, ceļu tīkla auditu, tad kur varbūt ir vērts tiešām to melno segumu, kur nav vērts, kur varbūt tiešām viena mašīna pusnedēļā pārbrauc tikai pāri. Nu, protams, mums ir ļoti liels daudzums ar šiem grantētajiem ceļu posmiem. No Latvijas valsts ceļu bilances 20 tūkstoši ceļu ir kopumā, un 12 tūkstoši no tiem ir ar grants segumu. Un virkni no šiem ceļiem ir ar pietiekam lielu intensitāti, un par to jau runāts gan ilgi, ka pagasts centriem būtu jābūt savienotiem ar novada centriem. Tā kā, tas plānojums iet kontekstā. Jā, protams, šeit arī svarīga sadaļa gan reģionālajie, gan vietējie ceļi. Abiem šiem blokiem ir plānot vairāk kā 70 miljoni, un te ne tikai uzturēšana, arī jauna ceļa posmi, kapitāla pārbūve arī esošajiem, ja, kā, kuri ir nolietot, varbūt un kādu laiku nav. Ceļos pa vidu posmiņos bieži vien gadās tilti lielāka vai mazāka garuma, kas ir atsevišķi infrastruktūras objekti, bet ārkārtīgi būtiski ļoti sliktā stāvoklī, starp citu bijuši pirms 5 gadiem tas atzinums, ko es atradu, ka vairāk nekā puse ir tiešām kritiskā stāvoklī. Kas ir mainījies šajā laikā? Un vai tiltiem atsevišķa pozīcija arī finansējuma, atsevišķa uzmanība ceļu būvniecības tātad jomā ir piešķirta? Situācija ir uzlabojusies, ir pieaudzis skaits tiltiem, kur ir labā apmierināšā stāvoklī, taču arī šajā gadā plānojam būvdarbus uz 20 tiltiem dažādu lielumu, un es teiktu, ka tādas divas lielākās investīcijas plānotas uz diviem tiltiem, kuri būs pār Gauju, un šeit tie projekti ir virs 1 miljonu eiro plānot, tā ka tilti noteikti nav tikuši atstāt novārtā, varbūt vienmēr gribētos, lai šīs naudas būtu vairāk, pirms brīža arī bija no medicīnas mums pārstāvis pie jums, tā kā katram droši vien ir kaut kāds rūktums pēc budžeta sarunām, taču nu, ir prieks, ka papildus nauda tieši vietējiem ceļiem ir panākt. Par citu tematu, par autobusu pārvadājumu karteli, premjers pagājušo nedēļu šeit pie mums intervijā ļoti krāšņi izteicās, ka tā kūts ir jāizmēž, un mēs, protams, gribam jums jautāt, kā tad ar to izmēšanu veicas, kas notiks ar tiem noslēgtiem līgumiem, kuros ir iesaistīts kartelī iesaistītās kompānijas. Mums ir bijusi sanāksme, arī, kur es kā ministrs esmu vadījis ar iesaistītajām pusēm, gan autotransporta direkcija, tieslietu ministrija, iepirkuma uzraudzības birojas, pat konkurences padomie, kas šo pārkāpumu ir fiksējusi. Un, es teiktu, šeit ir divi aspekti, par kuriem arī diskutēs Saeima šodien Tautsaimniecības komisijā. Viens ir,
pieņemot lēmumus, mums ir jāizvērtē aspekts, kuras būs kompānijas, kas varēs šos lausto līgumu lotes izvest. Ja, un es teiktu, ka tas ir primāri nodrošināt, lai cilvēkiem šis pakalpojums tiktu nodrošināts bez pārkāpumiem. Otra sadaļa ir atrast veidu, kā tiesiski šos līgumus laust, lai nebūtu pēc tam situācija, ka valsts cieš zaudējumus, tiek maksāts komersantiem par neiegūto peļņu vai veiktajām investīcijām. Tad tie ir jautājumi, kam vēl risinājums ir jāmeklē. Es teiktu, jā, un šeit mums ļoti nepieciešama Tieslietu ministrijas iesaistē, jo situācija ir netipiska, un šeit ir vajadzīgs arī tāds, es teiktu, nu, profesionāļu vērtējums par to, kā tad būtu iespējams izkļūt no šīs situācijas un ar komersantiem, kuri ir iesaistīti šos līgumus laust. Bet tad par termiņu pašlaik jūs pat nevarat vēl noteikt. Šodien Tautsainiecības komisija par to diskutēs arī no autotransporta direkcijas puses. Mēs esam aicinājuši komersants, kuri darbojās Latvijas tirgu, iesūtīt informāciju, cik viņi būtu gatavi pārņemt tieši šīs lotes. Bet es mēģinu to secību saprast no sākuma, ir jāsaprot, kas varētu pārņemt pēc tam kādu pārņemtāju, nu, ir jāsaprot, vai ir uzņēmumi, kuri ir gatavi izvest, vai spētu nodrošināt šo pakalpojumu, un otrs solis ir tiesiski šos līgumus laust bez kaut kādām sekām pēc tam uz valsts budžetu. Par dzelzceļu. Dzelzceļš, sabiedriskā transporta mugurkauls, jaunie vilcieni, jūs jau arī pieminējāt, būs līdzekļi jauniem vilcieniem, kad tie sāks kursēt? Tur bija problēmas ar detaļām, Krievijā ražotas detaļas. Jā, šie jaunie vilcieni sastāv pienāk, viņi šobrīd, kā saka, komplektē kopā arī pārbauda uz mūsu sliedēm. Un iepriekšējā reizē, kad bija pie jums, es teicu, ka tas varētu būt rudenī, tad šobrīd esmu optimistiskāks un es teiktu, ka tas varētu notikt jau vasaras otrā pusē. Daudz kāpjamies atpakaļ, tā labā vēsts. Savukārt par dzelzceļa vadītāju Mārka Lindbergu nomaiņu. Šeit noteikti gribētu zināt, vai tas piešķirs vajadzīgo impulsu vajadzīgajām straujākajām pārmaiņām, jo padome bija norādījusi, ka vairāk jautājumu bloki, kuros gribētos to progresu redzēt dinamiskāku, vai jūs saskatāt, ka tas būs tad bijis izdarīts? Nu, es domāju, ka padomē priekšā ir svarīgs atbildīgs notikums atlasīt kvalitīvu aizstājēju Klimberga kungam. Ja, un, nu, kā esmu teicis iepriekš, ja, kad man ir tuvu biznesa domāšana, esmu bijis ekonomikas ministrs, kurš strādājis kopā ar mūsu uzņēmēju organizācijām. Es gribētu šādu kultūru darbību stilu arī satiksmes ministrijas kapitāla sabiedrībās un arī satiksmes ministrijā. Ja, tā kā priekšā ir ievērojami izaicinājumi, gan kā samazināt izmaksas, kā palielināt kravu plūsmu par mūsu dzelzceļu, un tie noteikti nav viegli izaicinājumi. Tā kā es varbūt aicināšu arī sekot līdzi mūsu spēcīgos vadītājus, ja, un pieteikties šajā konkursā, ņemt dalību, ja, jo mums tiešām ir vajadzīga, es teiktu, moderna, mūsdienīga domājoša vadība mūsu lielajā uzņēmumā Latvijas dzelzceļš. Spēcīga vadība noteikti būs vajadzīga arī RB Rail kompānijai. Vakar vadītājs Driksna paziņoja par to, ka atkāpjas no amata. Un savukārt Kaspars Briškens no progresīvajiem komentējot šo ziņu, Twitterī bija publicējis ierakstu, kura doma bija tāda, ka Rail Baltica šo vērienīgo projektu gadiem nomoka iekšējas intrigas, varas dalīšanas un dažādas nepatikšanas, kas savukārt bremzē ātru un efektīvu finansējumu apgūšanu. Kas notiek ar Rail Baltica? Cik jūs ir lielā mērā satrauc Driksnas kunga atkāpšanās no amata? Protams, man tas satrauc, un Rail Baltica projekts tas ir svarīgākais infrastruktūras projekts šobrīd, un es teiktu, tā ir prioritāte. Ja. Un bez šī projekta, bez šīs pamatlīnijas, kas savienos Baltijas valsts ar Rietumu Eiropu, ir problemātiski veikt citas aktivitātes. Ja. Un tas vairs nav ne tikai ekonomisks projekts, tas ir arī mūsu valsts drošības, neatkarības garants, un tam ir pavisam cita nozīme, varbūt kāda tā ir bijusi pirms gadiem 10 vai 15, un tas, ka turpinās nestabilitāte šī projekta vadībā, noteikti pa labu tam nenāk, ja, un tas, ko es no savas puses kā satiksmes ministrs esmu gatavs darīt, jau šonedēļ iesniegsim ziņojumu valdībā par Rail Baltica projektu, par tā gaitu problēmām, kādas ir identificētas, un esmu gatavs uzņemties arī vadīt starpministriju grupu, kurā tad varētu koordinēt darbību ar visām iesaistītajām pusēm un, es teiktu, arī tādā valsts mārogā augstākajā politiskajā līmenī ņemt par šo atbildību un risināt tās ikdienas problēmas. Sarunas noslēgumā īsvilas pārnos pacelsimies, nu, tā līdzībās runājot par Air Baltica un par Nacionālo aviosabiedrību, par atbalstu, kas tai ir jau diezgan no valsts puses bijis. Šobrīd es saprotu, ka dati gluži labi par kompānijas un nozares kopumā atgošanos, arī par peļņas radītājiem.
Ko tas nozīmē? Vai tas nozīmē, ka tagad mazāks investīciju pieplūdums un lielāku atdevi no iepriekš ieguldītās naudas sagaidām, kā tas saspēle notiek ar Nacionālo aviopārvadātāju? Ar Baltikas situācija ir, es teiktu, pat sarežģītāk nekā kompānijām, ar kurām tā konkurē Rietuma Eiropā, ja, jo Covid laiks visiem bija smags, ja, un atstāja, es teiktu, milzīgu ietekmi uz avio nozari, bet mēs strādājam ar Baltikas strādā pierobežu zonā, kur notiek kara darbība, ja, un arī salīdzinoši liela daļa no biznesa bija veidota sadarbībai gan ar Krieviju, Baltkrieviju, Ukrainu, ar visu šo reģionu, aptuveni 20%. Un, nu, par spīti tam uzņēmums ir spējis pielāgoties, attīstījis un meklējis jaunus virzienus. Es domāju, ka tā arī turpmāk būs jāstrādā. Viegli nebūs nozara, es teiktu, ir pakļaut arī šīm ģeopolitiskajām aktivitātēm, kas notiek. Nu, plāni ir ambiciozi. Ir kādas indikācijas, ka Air Baltica varētu tuvākajā laikā prasīt valsts atbalstu finansiāli? Un tas ir tāds pamata jautājums arī, ko kolēģi valdībā jautājumā. Tas, ko viņi atzina, ka šobrīd viņi spēja iztikt ar finanšu plūsmu, ko spēja nodrošināt paši. Un es ceru, ka arī turpinājumā tas paliks. Jā. Nu, ko paldies par sarunu šajā rītā. Noteikti. Joprojām sekojam līdz budžeta peripetijām, kas Saeimā pašlaik līdz 8. martam vismaz tiek iezīmētas. Un šobrīd paldies par interviju. Paldies. Par satiksmes jomu, ar nozari, runājam ar nozares ministru.